Labrīt! Mēs braucam skatīties lidmašīnu. Vakar nesagaidījām, tad mēģināsim šodien sagaidīt. Wow! Nu ko? Esam ar rollerīti atbraukuši, kamēr mums ir laiks līdz izvākšanai. Šodien jāizvācās no viesnīcas. Mums vēl ir stundiņa laika, atbraucām pastīties lidmašīnas. O, ar žodziņu riņķi, pastīties, cik smuki uztaisīts. Wow! Nu, pilnīgi tā kā uz televīzā. Tikai neviena nelaižās ne augšā, ne lejā. Nē, reku nāk lejā lidmašīna kā reizi. Baigi tālu. Mēs gribētu tuvāk. Mums iešķiebuši sliktas vietas ir. Rainā ir kompānija, kur mums konfiscē čīviņus. Uz visu mūžu paliks atmiņā. Tu man apsolījies nopirkt jauns, ja? Nu, izrādās, Pa 60 eiro. Izrādās, ka nevajadzēs laikam. Putnu biedētāja mašīna brauc. Pusdieniņas. Īstenībā es nemaz datels neesmu ēdus. Nu, tūlīt pagaršosim. Vienu datelīti. Ups, tad gatavāku. Ups, lūdzu. Labu aptīti. Esam apakaļ mūsu vakardienas punktiņā. Nokavējām, ka paceļās. Redzējām tikai tad, kad viņi jau bija virs mums. Ziniet, Rīgā, man liekas, ka var foršāk redzēt nekā te. Tagad tūlīt laidīsies lejā lielais Airbus. Ko redzēt? Jā, tātad te nāk lejā, tas aizlidoja nu patās projām. Bet mēs esam šinī galā. Nu jā, nu viņš tagad nāk no tā galva. No tā galva mēs neredzēs, kā viņš nosēžās. Mēs esam šinī galā, viņš nolaidīsies no otras puses. Jokaidi, nu mēs sakali iekritām. Ek, čortu, labi, braucam uz viesnīcu. Mēs kaut kā nevar noķert lidmašīnu šodien. Nu, paldies viesnīciņai par skaistajām telpām. Dodamies tālāk uz smukāku viesnīciņu. Šitā arī bija ļoti labi. Ļoti labi. Nākas braukt uz salas otro galu, tad nu mums te ir arī visādi ceļi ar 5 joslām. Tā. Mums jau hotelī administrators teica, ka lai 2 reizes apdomā, ja ņem šito skūterīti. Bet nu, mēs 2 reizes padomājām un paņēmām. Ko bišķi jāizstāj pakaļkājas. Visu laiku jau nevar braukt ar rolleri, kā nekā jau 25 minūtes jau braucam. Tikai? Nu jā. Un esam atbraukuši uz salas otru, uz Maltas otru galu. Visi tāds cilvēki ar lauksaimniecību nodarbojās, ik pa laikam tirgo kaut kādas dārziņas. Šodien nopirksim vīnociņas. Jā. Un apelsīnu. Nu labi, apelsīnas arī. Tā satiksme diezgan vietām bija 5 joslās gāja vienā virzienā, bet nebija tik traki, ka rolleri jau var visur iespraukties, izbraukt, pabraukt visiem garām. Bija ok. Braukšana ir normāla. Īstenībā nav nekāda vaina. Var mierīgi ņemt rollerīti un dragāt pa šito salu. Jā, ja cevišķi mums bija tikai rokas bagāža, tad mēs to visu kaut kā nāciet apskatīt. Jā, viens koferis mums ielīd tur. Man ir manējais ir te. Un Jurim šitā. Šitas, ko mums nelaiž lidostā iekšā, ir šeit. Nu, un apakšā tur mazās somiņas. Viss? Jā. Ideāli. 3,2 km mums vēl jābrauc. Un tā mēs būsim jaunajā viesnīciņā. Jā, tikai bišķiņ pātru. Tas nekas, kā atstāsim koferīšus un mēģināsim vēl kaut ko pabraukāt, jo te patīkam braukt, te nav baigās satiksmi.
salas gals. Un vakar mēs izbraucām visu bāku. Mēs jau esam 6 eiro nobraukuši. Šorīt mēs lejām atkal pilnu bāku. Labi, braucam tālāk. Var sakot, mēs atbraucām uz jaunu viesnīcu. Rolleri atstājām uz ielas. Kas mums sanāca par šo? Tā, nu sāksim ar toalets apmeklējumu. Nu, maziņ. Bet nu nekas. Pilnīgi pietiek. Wow! Nu, un tagad mums solīja balkonu ar labu skatu. Nu, kā tev patīk? Lejā basēniņš, te man dāigi peldēs. Nu, bez vārdiem, ko lai saka. Nu, skats ir ļoti skaists, ne? Jā, nav ko teikt. Principā visa sala ir zem mūsu kājām. Uz turienes to sāli jābrauc ar prāmīt pāri ir. Nu, lūdzu, Loti Malta. Visā krāšņumā. Nu, mēs esam priecīgi. Nolikām koferis, tagad dodamies kaut kur braukt ar rolleri. Skatīties apkārtni. Nu, vienkārši garām nevar pabraukt. Visu laiku ir tik skaists vietas. Jā, nu šitā Maltas daļa ir tiešām burvīga. Nu, te pilnīgi cits ainās. Te arī ceļi ir labāki. Nu, pasaka. Mūsu viesnīciņa ir kaut kur tur. Tā, jā, es tā domāju. 5 minūtes mēs esam šeit. Kas nekaiš braukt ar rolleri? Tev esi brīvs kā putns, brauc kur gribi. Brauc, iepatīkās vieta, apstājies, nomet pa mēmiem, ceļu vidu apgriežās. Te cilvēki kaut kur peldās. Es domāju, ka mēs pabrauksim kaut kur arī lejā papeldēties. Jā, rekut, es jau te redzu, cilvēki lejā nokāpuši. Tā, nu rollers noparkots, varam doties pa taciņu, lejā uz vientuļām pludmalītēm. Vau, nu pasaka, vienkārši pasaka. Makšķernieki arī klāti, parādās trubiņi. Jā, te varēja braukt mierīgi arī snurfelēt, tā kā brauciet uz Maltu, ņemiet līdzi arī snurfelēšanas masku, jo te tiešām var arī reāli izķert. Man liekas tāds pašs ainavs kā Ēģiptē. Nu labi, korāli te nav, varbūt te ir, nezinu. Forši tādā saulītē, prom no cita acīm, kā nu mēs te peldamies. Jā, nu te varētu vienkārši dienu snurfelēt, sauļoties, atpūsties uz tiem akmeņiem. Pilnīgi mežonīgi vieta, cilvēki tikpat kā nav. Nu labi, nokāpšana te varbūt visiem nebūtu ērta, bet nu mēs kaut kā te rāpjamies un tiekam augšā lejā. Vientuļās pludmalītes. Salas stūris. Tā, kas šeit ir rakstīts? Mūžīgā atmiņā mans mīļotais dēls dzīves 9. septembrī, kurš traģiski mīra. Nu, ik pa laikam kāds gabals te atdalās no tās klints un nokrīt lejā. Nu, iespaidīgi tiešām. Varam braukt tālāk. Un klints malā šī tāda baznīciņa. Atvērta diena un nakti. Un šeit ir nolikts vecīti.
aizlūgt Dieviņu, padomāt par dzīvi. Cik dzīve ir īsa, vajag izbaudīt šitādus skatus. Jā, nu vat šajā valstī biznesa nemāk taisīt. Nu, visu laiku ir šitādas smukas, pipīgas baznīciņas vai tornīši, nevar saprast. Un neviens nav iedomājies, ka tur varētu atvērt vaļā durvis un nolikt kases, kur iemest naudiņu un tikt augšā, paskatīties, kā izskatās no augšas. Un visur, kur mēs braucam, visiem torņiem, mēs redzam, ka katrā kliņš galā tur ir torņs, tur ir torņi, te aiz tam čukņām vēl ir torņi, tur. Mēs nekur vēl nevienreiz neesam tikuši augšā. Jocīgi, bet, nu, fakts. Reiku te ir aizsargājamie. Jā, jūras ēži, kuriem mēs gan uzkāp šodien virsū. Un te ir, nu, te nekā nav, nu, te nevar saprast. Te var apbraukt gandrīz mopēdu uz riņķi, bet nekur augšā netiek. Varbūt, ka tur cilvēki dzīvo. Nu, labi, braucam tālāk. Nu ko, tā mēs apsēdāmies iedzert kādu suliņu. Esam jau nobraukuši kā nekā, tomēr kāds 30 kilometrus šodien nav jau nekāda mazā diena. Vakar kāds 60 nobraucām, man liekas. Labi, dzeram. Ļoti garšīgi, starp citu viņiem vietējā kola. Nevajadzēja nemadzēt. Ļoti laba. Šitādās vietiņā. Superīgi. Esam apstājušies kalnu galā, ieraudzījām sarkanu torni. Super, tad iesim skatīties, vai tiešām, ka neļauj uzkāpt augšā pa samaksu. Vau, cik sarkans. Nav vaļā. Laikam mēs esam atbraukuši ziemā. Ne, šeit tādas iespējas nav. Nezinu, kāpēc viņi neizmanto. Izdevīgi nopelnīt no turistiem. Nu, pasties šitādā skaistā vietā, nu. Mūsu viesnīciņa ir kaut kur. Tur tajā klintī kaut kur. Nu, fantastiski skatu. Un tik mierīgs, pilnīgi bezvēži. Netīšām atbraucām uz atkal kaut kādu brīnumzemi. Kaut kāds bērnu pasaku rajoniņš ar kristāli dzīdra zilu ūdeni, bet nu pat cik tagad ir ziema, plus 20 grādi, sezonas beigas, bet cilvēki jau kustās. Varbūt jāiet, vai ne? Tā tad slavenā multeni par spēkvīru, kurš ēd spināts. Tāda tematika šitam parkam. Kas kā viņš saucās? Popejs. Nu ko? Viņam izrādās arī filmu tāda, redzi? Disney. Varonis viņš ir vēl pie tām. Tā, lūdzu, parakstamies par drošības tehniku. Kas šodien pa datumu? Kā datumu, es nezinu. 8. jāraksta ir. Jāpierakstās. Ļoti labi pierakstamies. Tā, parkā ienāk no cilvēka 15 eiro. Un tad iedod programmiņu, ko tik te vēl nevar darīt. Šitas bija jāraksta tad, kad mēs gājām prom. Jā? Jep. Nu labi. Tad sakot, te par visu, ko ir tālāk jāpiemaksā. Bet, nu, skatāmies, ko mēs redzam. Tev bail, ka neierava atrakcijās? Jā, ejam ātri. Nu, tā kā tāda maza Disneyland, visādi bāriņi, lejā tolets. Te var sēdēt un sauļoties.
Nesaprotu. Kāpēc ir tāds gultu rindas? Te var arī peldēties. Dabījām bezmaksas popkornu. Nē, lai te visi nobirst. A 21-person team of seamstresses Vieta, kur paēst popkornu. This team had finished the preparation of the wardrobe. Nu, var sakot, šajā vietā ir uzņemta filma par Papai. Un tāpēc arī šitien ir tā kā tāda cinevilla Latvijā. Tā šitien var atnākt apsīties, kā te viss tika filmēts, visas tās dekorācijas uzlabotas, bet atjaunots vai noturēts. Mums atbrauc pakaļ jāiet ir. Man. Nē, man atbrauc. Nu, mūzika ļoti skaļi uzlikts. Visāds fifīgs mājiņas. Liekas, ka te brīžiem bailes kāp, bet parasti uzkāpja augšā un tur ir kaut kāds bāriņš tikai iekšā. Nu, kas te būs arī bāriņš? Kaut kāda rotaļa istaba bērniem. Nu, skaidrs. Augšā nekāpts, ne? Te ir Papai virtuve. Nu tā, un tas zīmes. Ar mākslīgām kūciņām. Tā, kādu rīts. Man redzēja. Šī tāda. No. Jā, nu, lai piestāv gandrīz. Jā. Tu nevar aizsniegties. Te var nostīties visu filmu. Nu, apmēram skaidrs. Man liekas, ka šajā laikā, tagad bērniem ir datorspēles, viņiem tas Papai nospļauties ir. Tagad viņiem ir cits intereses. Te var atnākt apsīties mūsu gadu gājumu cilvēki, kas atcerās to multeni no bērnības. Un tad vēl vairāk ir filmu uzņēmti, nu tad... Bet nu ļoti sen jau tas atpakaļ ir. Tā. Dārzenīši, svaigi auglīši. Jūs šodien piestrādājat, ja, cik es saprotu? Jā, tā kā nav problēmas. Par Papai vecmāmiņu, ja? Izvēle ir liela. Bulciņas. Wow! Maizītes. 100 pumpkāciņas ir pagaršojis. Zobārstu kabinets Papajam. Netiek ārā no šejienes, te visu laiku ir exit, tur jāiet, ejam, tur vienalga ir visādas atrakcijas un bērnu laukumiņi, kā redzams. Un tik mēs ejam. Atrad izēju, ideāli. Līk loķi puskilometrs, jānoiet, lai tik tā ārā. Caur ēstuvītēm, caur visādiem atrakciju laukumiem. Nu, varbūt ļoti maziem bērniem te ir interesanti. Es domāju, ka mūsējiem te nebūtu interesanti, viņi te žāvāt uz teikt, ejam ārā. Vienīgi zirgi tur bija, tie tur tādi mākslīgi, tad dārtē. Bet tur nevarēja uzkāpt virsū. Tad ejam ārā. Nu, tādā skaļā pilsētā mēs dzīvojam šovakar. Un vēl viena nakti, ja? Jā, kopā divas nakti. Kopā divas.